Tā jau pavisam laba ceniņa, rekur 5.17 dīzelim. Bet no tā 19. augustā mums ir 9.5. benzīns 6.17 dīzels 1.5.57. Un 61 litriņš par 93 eiro. Zem 100 eiro tas jau ir laiks par bāku. Vai kā labs cenas šodien. Un īpaši paldies tiem, kas seko līdzi auto degvielas cenām, kur mēs stāstam, cik kas kurā brīdī Latvijā maksā. Un īpaši forši, ja tu esi kādā citā valstī, piemēram Lietuvā vai Spānijā, un uzraksti, cik tieši šodien tur maksā vai nu dīzels vai benzīns, jo tur ir īstenībā, lai arī mums tagad ir labāka cena, tad tur ir vēl labāka cena Lietuvā. 20-15 centi mīnus, un kas ir jocīgākais, arī Spānijā, vecajā Rietumu Eiropas valstī cena. Ir lētāk nekā Latvijā.